Mēs atrodamies tagad Latvijas diētas centrā. Vārds diētā nāk no greizlaslas un nozīmē tulkojumā to, kā prāts ietekmē ķermeni. Katru dienu dzīvē mums nākas risināt ļoti daudz jautājumu, pieņemt lēmumus. Sākot no vienkāršiem lēmumiem, kurp aiziet, ko nopirkt. Man arī nākas pieņemt ļoti sarežģītus lēmumus, tādus, kuri maina cilvēka dzīvi. Par ko kļūt? Vai turpināt strādāt šajā darba vietā, ar ko dzīvot kopā, kurp doties dzīvot, vai palikt tepat, un par kādiem līdzekļiem dzīvot? Dažkārt cilvēkam gribās, lai viņam kāds palīdzētu, dotu padomu, atbalstītu, bet tie pareizie lēmumi tomēr ir tie, ko cilvēks pieņem pats pats - patstāvīgi. Kā lai zinātu, kurš lēmums būs pareizais, kurš nesīs labumu jums, jūsu tuviniekiem? Grāmatā diētā ir rakstīts, kādēļ cilvēks vilcinās, kādēļ viņš dažkārt nevar uh, uzdrīkstēties, kādēļ viņš dažkārt no kaut kā baidās. Un šai grāmatā ir apkopots arī vienkāršas metodes, kuras var pielietot jebkurš cilvēks, vienkārši izlasot grāmatu. Bet dziļāk apgūt šo mācību, jūs varat pie mums Latvijas diētas centrā. Pie mums cilvēki var mācīties klasē un saņemt individuālu palīdzību. Mācības nemaz nelīdzinās tam, kā mācīts skolā. Individuālā nodarbība laikā jūs varat atgūt enerģiju, kļūt dzīvespriecīgāks un atjaunot savas spējas. Latvijas dianētiskā centra atrodas Rīgā, Kriņķa-Valdemāra ielā, 20, or 2. Uzņēmot vairāk par mums, jūs varat uzzināt mūsu honestlypā www.dionētika.lv.